Nerimst arī diskusijas par to, kurš tad būs mūsu nākamais valsts prezidents. Un tagad tiešraidē sazināsimies ar mūsu kolēģi Madaru Līcīti. Viņa atrodas Saeimas namā. Labrīt, Madara! Labrīt! Labrīt! Jā, tieši divas nedēļas atlikuši līdz valsts prezidenta vēlēšanām, un līdz šim ir iesniegti oficiāli pietiek divi prezidenta amata kandidāti, kuriem šodien varētu pievienoties trešais. Zaļo un Zemnieku savienība plāno oficiāli pieteikt Raimondu Vējoņu kandidatūru. Man līdzās viens no lēmuma projekta pirmajiem parakstītājiem šās dienas gaļnieks Ingmārs Līdek. Labrīt! Labrīt! Un vai iesniegsiet šodien dokumentu? Jā, nešaubīgi. To parakstīs gan ZZS pārstāvi, gan arī vienotības pārstāvi, tā kā šis būs kopīgais ZZS un vienotības kandidāts. Vai esat skaitījuši, cik vienotībā varētu būt liels atbalsts Vējoņu kungam un kā jūs vērtējat viņu izredzes? Nu, par vienotību ir pilnīgi skaidrs, un tas man ļoti priecē, kad ir tāda skaidra saruna, tātad 4 vai 5 vienotības pārstāvi nebalsos par Vējoņu kungu, vismaz pirmajā balsošanas kārtā. Nu, par pārējo, es ceru, ka Vējoņu kungam izredzes neapšaubām ir, pretējā gadījumā mēs arī neiesniegšu šo kandidatūru, jo pietiekoši cienam Vējoņu kungu. Viņš nav tāds sportists, kuram vienkārši tā sporta pēc gribētos piedalīties šajā, te teiksim, skrējienā uz lielo krēslu. Kādas izredzes? Es paredzu, ka tas būs garš process, pieļauju, kad apmēram kādas 4, varbūt, vēl, balsošanas kārtas, un tad jau mēs pie rezultātu tiksim. Es varu teikt citus kandidātus. Cik tie ir nopietni konkurenti? Principā jau man ļoti priecē tas, ka arī kandidāti savā starpā, manuprāt, ļoti korekti un tiešām izceļ viens otru labās īpašības. Un šī gadījumā tiešām neviens no 4 kandidātiem, kas varētu startēt uz šīm vēlēšanām, nav tāds, no kura būtu, teiksim, Latvijai jābaidās. Manuprāt, katram ir savas stiprās puses. Levita kungs kā izcils jurists un Latvijā cienījams, sabiedrībā cienījams cilvēks. Tāpat arī Bondar kungs ar savām, teiksim, oratoru dotībām. Un Daugavpilio kungam, es domāju, nebūtu problēma uzrunāt ne latviešu, ne krievu auditoriju. Tā kā katram ir savas stiprās pozitīvās puses. Es ļoti ceru, ka Vējoņu kungam šo pozitīvo pušu ir vairāk. Vai notiks arī kādas sarunas ar opozīciju, vai jūs plānojat izmantot arī viņu balsi? Mēs zinām, ka viena partija savu kandidātu neizvirzīs, visticamāk Bondaru kungs arī, jo balsošanas sākumā viņa kandidatūra tālāk netiks virzīta. Vai jūs runāsiet ar partijām un lūksiet oficiāli atbalstīt Vējoņu? Vējoņu kungs jau vakar bija viesos pie Saskaņas frakcijas. Tādā secībā viņš apmeklē frakcijas kā prezidentam pieņemts, ja, tātad sākotnēji pie lielākajām frakcijām, pēc tam pie mazākām. Tātad vakar bija viesos pie Saskaņas frakcijas, bija pie vienotības, un nākošu nedēļu ir paredzēts gan pie Nacionālās apvienības, gan pie reģionālās apvienības, gan arī pie Sirds Latvijai. Paldies liels un piebildīšu, ka šodien Saeimā ir arī vēl vienas vēlēšanas. Šodien Saeimas deputātiem vajadzēs lemt par ģenerāla prokurora Erika Kalmēja ieceļošanu amatā.